man faktiski ir trīs jautājumi, kurus es aizsūtīju mūsu dalībniekiem. Nezinu, cik tālu tie jautājumi bija adekvāti un cik tālu tie būs aktuāli jums, bet es ļoti sirsnīgi jūs aicinu iesaistīties šaita sarunā, jo, kā man teica, nu, mums tā rakstīja visi dalībnieki, nu, mēs jau tā īsti neesam eksperti šai jomā, tāpēc jūs varat jūsties drošāk, ka mēs runājam nevis par kaut ko, kur mums ir kaut kāda dzelžaina ekspertu zināšana, bet tieši mēs mēģinām rast kaut kādus ceļus, kā runāt par lietām. Un, attiecīgi, pirmais jautājums, kuru es gribētu jums uzdot, tad tur ir mikrofons, es palūkšu to izmantot, tad vienkārši nododot. Cik tālu mēs vispār, kad runājam piemēram par mazākumtautību kopienām un par, nu, teiksim, pēdējā gadsimta laikā un tīpaši pēc otrā pasaules kara izveidošās latviešu diasporas kopienā, vai mēs vispār varam runāt par kaut kādām paralēlēm, vai šāds te salīdzinājums var būt produktīvs, vai tas mums dod iespēju kaut ko labāk saprast par vēsturi, par sabiedrības attīstību un cik tālu tas būtu produktīvi par to runāt arī izglītības kontekstā. Labdien. Man pie... Bet, ļoti labi skan. Es ilgi par šo jautājumu domāju, vai to var salīdzināt, jo mazākumtautības ir Latvijā, viņa šeit ir droši vien kaut kādu laiku zinām, nezinām un tā tālāk, un diaspora, tie esam tie paši latvieši vai mazākumtautības kaut kur citur pasaulē. Un tad es ilgi domāju par to, ko tur var salīdzināt. Un tad tas, kas man likās visinteresantākais, ir tas, ka ir kaut kāda sabiedrības grupa lielāka vai mazāka, kura cenšas savu kultūru, savu valodu, ēdienus un visu pārējo saglabāt vidē, kur tā nav, nu, tā kā lielumā un vairākumā, ka, piemēram, ikdienā tu runā vienā valodā un vakarā, kad pārnāc mājās pie savas ģimenes vai draugiem vai pulciņos vai vēl kaut kur, tā ir pavisam cita pasaule un tas viss ir jāsaglabā. Un kā mēs muzejā to daram, mēs cenšamies par šo visu runāt arī tā, ka sākumā, kā Iļi runāja, caur personīgiem stāstiem, caur individuāliem, jo tie lielie vēstures notikumi un jautājumi, tas varbūt ir, tas ir svarīgi un tas ir jāzina, jo tas ir tikai, jo, kā es to redzu, tas mūsu izpratnē ir tikai pamats, lai runātu par tiem lieliem notikumiem, par tiem notikumiem, kas ir tā kā katra cilvēka privātajā dzīvē un kā tas ietekmē šīs te jau iepriekš minētās sabiedrības grupas, vai tās būtu mazākumtautības vai tā ir diaspora. Tas lielais pasaules notikums ir tikai tā apakšējā šķautne tām emocijām, tiem pārdzīvojumiem, tiem visiem jautājumiem, kas ir katram cilvēkam individuāli. Tas ir tas, kā man liekas. Un to jau gan var izmantot skolā un stāstīt un runāt un mācīties un arī iespaidoties, varbūt arī iedvesmoties, tā kā arī sākumā par tām kafijas bundžiņām vai ne, ka ir maz sapnis, maz kaut kāds notikums un vēlāk tas izauga kaut ko lielu un ka cilvēkam vienmēr ir bijis tendence meklēt ideālu, meklēt to skaisto, to varonu, kam līdzināties un parasti jau ļoti reti, man liekas, nu man vismaz tā liekas, ka cilvēki negrib līdzināties kaut kādām lielajām personībām, ja, bet ja tu redzi to mazo vienu, un tu redzi, ka tas ir izdarāms, tad no šī visa to savalkot kopā ir, kur mācīties, ir, kur iedvesmoties, un tas ir tas, ko var izmantot. Tā kā man liekas, ka jā, tā liela atbilde uz to jautājumu būtu jā. Jā, nu, es tikai no vēstures saturas mācīšanas tādas perspektīvas, nu, salīdzināt jau var viskaut ko, un... Šajā gadījumā tieši tā, nu, tas, kurš kādā valstī no mūsu skatpunktu latviešu ārzemēs ir diaspora un no teiksim, vietējām valstīm viņi ir mazākumtautība. Līdz ar to tas jautājums, tas salīdzinājums šeit ir, nu, skatoties no kuras puses mēs uz to raugāmies. Jebkurā gadījumā vienalga, vai tā ir diaspora, vai tas ir mazākumtautība, tā perspektīva ir ļoti nozīmīga, ja mēs gribam skolā nu, ielikt šo personīgo to kaut kādu piesaisti, lai vēstures mācīšana nebūtu ļoti abstrakta un tāda pārāk akadēmiska. Un līdz ar to tad es domāju, ka šeit ir tā... Skolotāja nu, ieinteresētība,
tas ļoti klišejiskais salīdzinājums, ko mēs mācām priekšmetu vai skolēnu, nu, tad, kurš nu, kādu nu atbildi mēs gribam, vai ne? Un, un šajā gadījumā tad tā skolotāja zināmā mērā tāda atbildība un arī tā iedziļināšanās ir par to, nu, kurā brīdī es paskatos, ka vai tiešām man šis lielais vēstures notikums, kā es šo lielo vēstures notikumu varu atklāt tam skolēnam, vai nu es to daru cauri kaut kādām akadēmiskajām konstrukcijām, kuras ir kaut kāda tradīcija, kaut kāda konvencija, kur mēs, tur nezinu, karu mācam šādu un tādi. Un tādā veidā mēs riskējam nonākt tādā troņa spēļu kategorijā, ka tas skolēns to vēsturi redz tikai kā kaut kādu romānu, kurš ir, nu, jā, nu, zinu faktus, bet, nu, tā. Vai arī tas otrs veids ir ņemt tālākā dažādas perspektīvas. Un vienalga, vai tā ir mazākuma tautība vai diaspora, un es tagad manu, ka diezgan daudz cilvēku, kur kādreiz bija diasporas pārstāvi kādā citā valstī, latvieši diasporas pārstāvi, atgriežās Latvijā, viņiem ir bērni, kur ir dzimuši tādā vai citā vidē, viņi ir runājuši tādā vai citādā valodā, viņi ir bilinguāli, viņiem ir citādas pieredzes, un tagad nu, viņš nonāk kaut kādā rojas pamatskolā, nu, ko es daru ar šo momentu, nu, visticamāk, ka šo pieredzi kaut kādā vērtē, ja vien skolotājiem ir interese un arī prasmes, kā to izdarīt, tad tas ir ļoti veiksmīgs veids, kā to, tas noteikti paplašina šo te skolēnu to redzes loku vai kaut kā tā. Un tās tas komentārs varbūt. Jā, liels paldies par uzaicinājumu šo diskusiju. Nu, tas bija tāds tā cietā zīle, rebus. Es tiešām lasīju entās reizdavai. Nu, gan Iļi ir, tā teikt, izdomājis jautājumus un pacēlis tādā griezumā šo jautājumu. Mana pieredze ir 30 gadus ceļojot no vienas vēstniecības uz otru un, teiksim, diaspora, Lietuva, Gruzija, Armēnija, Krievija, Izrēla. Tik dažādas, bet es pievienojoties manam jaunajam kolēģim gribētu teikt, ka viena lieta ir, ka ir, tad ir, ja šeit ir mazākuma tautības, ārpus Latvijas robežām, ja dzīvo latvieši, tā ir tā kā diaspora, bet tad ir vēl trešais līmenis, kas ir no Latvijas aizbraukušie ebreju tautības cilvēki, un man ļoti grūti bija teikt viņiem diaspora. Nu, godīgi sakot, viņi nav tur diaspora, viņi ir atgriezušies uz savu etnisko dzimteni, un viņi tur ir pamatnācija. Un tad mums bija vienmēr tā diskusija, un mēs strīdējāmies ar Eliju Valku, ļoti aktīvu visas Latvijas un Igaunijas ebreju asociācijas priekšsēdētāju Izraēlā, kurš īsti, nu, viņš tā kā piekrita, bet īsti viņam sirds negulēja uz to vārdu, ka viņš ir diaspora. Viņš ir atbraucis mājās, principā, viņš ir atbraucis savu etnisko dzimteni, un viņš ir savējais starp savējiem. Viņš runā viņu valodā, viņš piekopa visas tradīcijas, un viņš ir mentāli un dvēseliski, viņš ir mājās jūtās. Bet, ja mēs runājam par latviešiem, un kas ir izbraukuši, un par šo diasporas gadījumu, es varu pateikt arī no savas pieredzes, es esmu ļoti lieli izaicinājumi priekšā, jo priekš manas arī tā ir problēma. Mana meita, Latvijas pilsone, viņas vīrs, Itālijas pilsonis, un mana mazmeita ir dzimusi Lielbritānijā, kurai šobrīd ir trīs pilsonības. Un es īsti nevaru saprast, nu, ar ko tas viss beigsies, jo šobrīd viņa mēģina runāt trijās valodās, bet man tāda nojausma, ka viņa šobrīd īsti pati nesaprot, viņa rusku peld, jo viņai vispār tā tautība, pilsonība, man liekas, ka viņa šobrīd jūtās tāds pasaules pilsonis, un vienkārši nu, viņa grib dzīvot, mācīties, un justies vienkārši brīvs pilsonis brīvā pasaulē. Un jūsu komentārs par to rojas pamatskolu, tur es redzu ļoti lielas problēmas,
tiem tām ģimenēm, kuras aizbrauca, nekad dzīvē neesmu nevienu nosodījusi par šādiem lēmumiem. Jūs zināt, pirmkārt jau atvērās darba tirgus Eiropas Savienībā, mēs varējām brīvi ceļot, tad mums bija lielā finanšu krīze 8. Gadā, un ir ļoti daudzas lietas, kuras, nu, acīm redzot, ietekmēja daudzu ģimeņu aizbraukšanu. Un bērni tika vienkārši paņemti līdzi, un bērni nepieņēma šo lēmumu. Un tāpēc man kā diasporas vēstniecei, mēs arī šogad un arī visu nākamo gadu maksimāli veltīsim jauniešu un bērnu tematikai. Tāpēc, ka viena lieta ir atgriezties, tas ir fine, viņš ir bijis Londonā, viņš ir bijis Īrijā, vēl kaut kur viņš atbrauc uz roju, bet viņš ir izskritis, principā viņš ir izskritis gan no mūsu diezgan stingrās kaut kādas savādākas izglītības sistēmas. Viņam nav latviešu valoda ļoti bieži, un mēs komunicējam ar skolotājiem, ka tur ir jābūt kaut kādam īpašam, īpašai stratēģijai, īpašai mīlestībai, īpašam kaut kādam iekļaujošam režīmam, lai tas bērns justos, nu, ka viņš ir atbraucis uz mājām, dot viņam to mājas sajūtu, jo es zinu ļoti daudzas ģimenes, kuras ir pamēģinājušas, atbraukušas, bērni nespēja iekļauties savā dzimtenē un vienkārši atkal brauc projām. Tas faktiski arī tiltiņš uz otru jautājumu, kas arī varētu būt diezgan aktuāls. Un es pieņēmu, ka vismaz dažiem no jums skolās ir šie te bērni, kas atgriezās. Un jautājums, mēs to noformulējam šādi. Atkal, diskutanti var man pārmest par to formulējumu. Vai skolēni un skolēni vecāki, kam ir Latvijas un ārzemju dzīves pieredze, par to reflektē, vai viņi apzinās šo te pieredzi, ka kaut ko specifisku un interesantu, ko patiesībā var izmantot mācību procesā, jo skaidrs, ka ir šīs te grūtības, ar kurām viņi sastopas, gan bērni, gan vecāki, protams. Bet ir, ka tomēr tā ir kaut kāda pieredze, un vai mums ir kaut kādas idejas un domas par to, kā mēs varam šo te pieredzi izmantot, un varbūt kādam arī no jums ir jau šāda pieredze, pieredzes izmantošanai, piedodiet par vārdu savarstījumu. Jā, man liekas par to pieredzes izmantošanu, tas ir atkal... Es noteikti nevaru tagad pateikt, kāda ir labākā metoda, kā to pieredzi izmantot. Bet tas viennozīmīgi ir ļoti nozīmīgi, ļoti svarīgi to darīt. Kaut vai no tā paša iemeslu pēc, ko jau kolēģi minēja par to, ka ja šie skolēni nonāk, viņi ir atgriezušies, viņi nonāk vidē, kas zināmā mērā ir sveša, valoda varbūt ir par 70% tikai saprotama, kultūra telpa arī tāpatās, un līdz ar to tad rodo tieši šīs te pieredzes izmantošana, un nevis pieredzes izmantošana, man liekas, vienā no iepriekšējām diskusijām mēs runājam, piemēram, kā mēs mazākuma tautības, nu, ka nu, nevajadzētu arī viņu nolikt par kaut kādu vēstnieku, tagad nu, rādi trikus, kā jūs tur svinējāt Ziemassvētkus vai kaut ko tamlīdzīgi. Nu, protams, arī ne tādā līmenī, bet ja mēs šo pieredzi ņemam talkā, tad tas noteikti ir, varētu būt liederīgi. Vienīgais tas, nu, piemēram, ja mēs kā vēstures skolotāji, kur šeit sēž un principā galvā rakstu tematiskos plānus nākamajam mācību gadam, bieži vien varētu būt tā, ka mums tiešām ļoti labi jāpārzina savu skolēnu. Otrais, mums ir jāsaprot, nu, cik ļoti, jo ņemot vērā mūsu noslodzumu un vispārējo, nu, mēs varam, jo tā ir ļoti personificēta vēstures mācīšana. Tas nav, un ja mums ir kaut kāda lieliska metoda, kā maukt pāri, teiksim, tur 20. Gadsimta lielajiem notikumiem, tad, nu, iespējams, mēs maukt, un tad šajā te metodē bieži vien tas parastais cilvēks, tas ikdienas cilvēka līmenis, viņš paliek kaut kur fonā, un mēs zinām visādus Čērčils un visādus cits vīriešus, bet mēs nezinām šos te pieredzes stāstus. Un tad tas jautājums, ko mēs noteikti kā skolotāji, arī zinot savas stiprās un vājās puses pedagoģiski un metodoloģiski, tad
kādā veidā mēs šos te pieredzes stāstus, šo te, nezinu, vecmāmiņu stāstus, kā mēs viņus velkam ārā. Un vēl kas ir arī ļoti, manuprāt, bija pirms kaut kādiem gadiem, nu jau 5-6, Pestalozzi, mums bija tāds seminārs par, par šīm te atmiņām. Nu, un tad tas ir arī, un tur viens, man liekas, tas bija Hanovs Denis, kurš teica, ka, ka neviens skolotājs nekad neuzvarēs cīņā ar vecmāmiņas stāstiem. Līdz ar to, tad tā ir arī viena lieta, kas ir jāņem vērā. Un lai arī cik mums nebūtu polarizēta sabiedrība kaut kādos jautājumos, arī tam skolotājam nu, nenorakstīt šo vecmāmiņas stāstu, šo te pieredzi kā nederīgu, kā nevajadzīgu, kā, kā nepareizu, jo tad tādī brīdī tad arī nu, tad mēs varam panākt tieši šo te momentu, ka tas skolēns tad izvēlās ar pateikt vecākiem braucam atpakaļ vai kaut kā tam līdzīgi. Līdz ar to es domāju, ka tas, tad tā atbilde nav tādas vienas metodes, jo tur ir ļoti daudz jāņem faktoru vērā, bet pats galvenais ir tas, cik ļoti mēs kā skolotāji īstenībā gribam pieķerties klāt tam, tam, tam personīgajam līmenim. Paldies. Man liekas tik neiespējami grūti. Es pats strādāju skolā, es mācīju vēsturi vienu gadu. Un man tas likās šausmīgi grūti sabalansēt to visu, ko tu gribi, jo no malas liekas fantastiski. Es varu to iedot un tādā veidā. Un tā, kad tu esi nonācis tur un tu saskaries tām visām problēmām, ko jūs jau zinat, tad liekas, kāpēc. Un tagad, kad es esmu citā pusē un es strādāju muzejā, un mums bija tāda izlaušanās spēle bēgļu gaitās par 44. Gadu, cik tas viss sāpīgi, cik tas ir grūti, un bērniem caur šo izlaušanās spēle bija dot iespēja iztēloties, kā tas bija dzīvot laikā, tajā mirklī, kad tev ir jāpieņem lēmums, vai tu dodies prom, vai tu paliec, un tad tur tas viss jāpiedzīvo. Nereti nāca klases, jo tas bija skolas domas projektā, un nereti nāca ģimenes. Un jāsaka, tajās reizēs, kad nāca ģimenes, tad tur bija tā pievienotā vērtība, jo tad ģimene savā starpā runāja, tā viņi stāstīja, tas būtu tieši tas pats, kas skolēnam ir tas mājas darbs, aiziet pie tās vecmāmiņas vai vēl kā cita, un tu stāsti, kā tev bija. Un šī reizē tur bija, cits reiz tiešām bija kāds līdz asarām, jo tur, o, es atceros, es pazīstu, un man tā bija, vai, vai vienkārši kāda cita zinām pieredze nāca ārā. Bet tajos gadījumos, kur bija klases bērni, vienkārši tu atnāk kā ekskursija, kā izklaide un visi forši. Un tajā brīdī mēs kā muzejs varējām dot citu ģimeņu stāstus, citas pieredzes, un tad lai var iztēloties un to pārdzīvot. Bet tas man likās, nu, tas bija tas vērtīgākais, ko mēs varam dot, un man liekas, ka tas ir arī kā viens no veidiem, kā par to var runāt, bet, protams, ir vēl miljons droši un vēl kaut kā citu veidu, kā mēģināt to iekļaut. Bet man vienmēr tas liekas, tas ir tik sarežģīti, jo tas vienmēr atduras pret laika resursu. Kurā brīdī iestarpināt, kurā mirklī atļauties aizbraukt vienu vai divas stundas, jo, ja, piemēram, ir jābrauc uz Rīgu, jo mēs jau esam Rīgā, tad tas, tā ir visa diena, lai aizbraukt, lai vēl kaut kur, un tad tā viena, tas viena lietiņa, ko tu gribi iedot, tas stāsts vai tā pieredze vai tā saprašana nāk līdz ar visiem veikaliem un vēl visu kaut, nu viss, kas piedars ekskursijai. Un tas man vienmēr liecies ir sarežģīti, un tas bija arī viens no tām manām lietām, kā es centos arī runāt šīs ekskursijās ar bērniem, savēlot līdzi to, ka es viņiem prasīju, un kas jums ir līdzi somā, ko jūs ņemat līdzi, ka jūs braucat ekskursijā, un tam tur ir maks telefons un maizītes un vēl kaut kas, un tad es saku, bet tas jau ir tieši tas pats, ko 44. Vai kurā gadā braucot projām cilvēki arī domāja, kas viņiem jāņem līdzi, un saprotot to, ka ekskursija bērnam ir piedzīvojums un arī citreiz pārdzīvojums, mēģinot vēl to iekļaut kaut kā līdz, tad man likās, ka tad es varu mēģināt runāt ar dažādām pieredzēm, bet es arī ļoti labi apzinos, ka tas laika resurss un tas viss pārējais, tas ir ļoti smagi. Bet, nu, jā. Es gribēju vēl arī papildināt par to, ka par to, tieši par to laika resursu un atkal plānojot savu saturu, ko mēs gribam iemācīt, Tad arī ir jāuzdod tas jautājums, un iespējams, mums jau bija pirms laikā vēstures skolotāja dienās jautājums par to, ko tad mācīt vēsturē. Te ir tas jautājums, vai mēs esam gatavi, mēs kā skolotāji, kur gājām universitātē, kur ir akadēmiski kaut kādā veidā uzzin vēsturi, mēs zinām, ka vēsturi ļoti daudz, vai mēs esam gatavi, teiksim, izmest ārā augsto karu politiskās vēstures, Kas mēs vienmēr esam domājuši, ka tas taču ir nenormāli svarīgi.
vai mēs esam gatavi izmest ārā šīs divas nedēļas augstajam karam un dot šo te personīgo stāstu pieredzi. Un tā ir baigā nu, piemēram, standards to tagad mums atļauj, mums to drīkst darīt, bet ja mēs runājam no kaut kādas konvencijas viedoklis, kā mēs sabiedrību skatāmies uz vēsturi, nu, un tad ir kaut kāda profesora, kur pēc tam raksta Facebookā, ka viņam nāk duli skolēni, bet, nu, ar iespējams, tie skolēni nav dumji, viņi vienkārši ir dabūjuši šādi pieredzes tur, un viņiem ir, nu, tā, līdz ar to tas ir arī, vai arī, piemēram, man skolā vienā zvanīja, barikāžu laikā man zvanīja vecteitiņš, ļoti dusmīgs, un pasauc uz kancelē. Vecteitiņš uzskata, ka viņa skolēnam 7. Klasē ir pārāk maz stāstīts par barikādēm. Tu esi vēstures skolotājs, tu esi par to atbildīgs. Nu, man bija ļoti jauka saruna 20 minūšu garumā, uzklausot, cik mēs kā skolotāji esam slikti darījuši. Nu, tā, nu. Nu, tas ir tas lēmums, kurš mums jāpieņem, nu, jo laiks jau nu, nav tā, ka mums varētu iedot, mēs varētu sākt mācīt vēsturi no 3. Klases un 5 dienas nedēļā, un tik un tā būtu par maz ko mācīt, nu, par maz laiku, lai visu vēsturi iemācītu, nu tā. Godīgi sakot, labi, ka ir tā, mūsu kompānijā cilvēki, kas zina par pasniegšanu, par vēstures mācīšanas. Man nav šī pieredze. Un varbūt no tās perspektīvas, ka es šobrīd esmu atbildīga par diasporu un par nu, visplašākais jautājumu loks, tad tomēr atgriežoties pie tā skolēna un pie viņa atgriešanās, es gribētu teikt tā, ka tā situācija ir tāda, ka šādu bērnu pēc mūsu, tādas tā kā nojausmas un plānošanas varētu būt arvien vairāk Latvijā, jo aizbraucēju ir mazāk un atbraucēju kļūst arvien vairāk tomēr tā atgriešanās. Vēl joprojām mums ir negatīvs saldo, protams, vairāk aizbrauc, mazāk atbrauc, bet tās ģimenes, kuras būs nolēmušas atgriezties un ir pagājis jau kaut kāds pietiekams laika posms, kad ģimenes varbūt jau ir nopelnījuši naudu, viņas jau tā kā jūtās komfortabli, viņas varētu atgriezties Latvijā, ja var kaut kādiem ietaupījumiem jau nodrošināt sev māju vai dzīvokli vai vēl kaut ko. Un, protams, bērni brauks līdz skolas bērni. Tā kā vienkārši par šo mēs runājam, mums jau ir uzsākta sarunas ar izglītības ministriju, un mēs turpināsim šīs sarunas, jo vismazāk es gribētu, ja tieši tas bērnu faktors, ka viņš nespēja integrēties savās mājās, ka tas būtu tas, kurš veicinās ģimeni vēlreiz doties prom. Un trešo reizi viņi nebrauks atpakaļ, protams, tas arī ir skaidrs. Otra liela sabiedrības daļa, un mums bija ļoti rūkta pieredze, un man tas bija pārsteigums, principā arī mūsu, es atvainojos, es drusku varbūt ārpus tēmas, bet jūs esat skolotāji, jums tas arī noteikti varētu būt interesanti. Mums ir tūkstošiem jauniešu Latvijas izcelsmes jaunieši, kuri dzīvo ārzemēs un kuri ir potenciālie studenti Latvijas augstskolām, bet praktiski nav neviena augstskola Latvijā, kura strādāt apzināti ar šo auditoriju, kur ir beiguši kaut kādas skolas, kur ir pabeiguši vai koledžas vai vidusskolas, un mums šobrīd ir visas iespējas gan angļu valodā mācīties un mācīties visdažādākos priekšmetus, un mums ir ļoti daudzas ekscelentas studijas par daudz lētāku naudu nekā kaut kur ārzemēs. Un šis ir tas otrais līmenis, ka mēs runājam 15-20 tūkstoši latviešu jauniešu ir kaut kur ārpusē, un mēs nepiedāvājam vispār pat savu izglītības programmu, kuru viņi varētu mierīgi. Bet, protams, tas jaunietis, viņš nekad nebrauks uz Latviju un vecāk pat neaizdomāsies. Tas būs tas jaunietis, kuram tā vecā mamma un vecāki būs stāstījuši par Latviju un kuri būs uzturējuši to, nu, kaut kādu informatīvajā laukā to bērnu noturējuši, kuram būs tie individuālie stāsti un tā individuālā pieredze un kurš būs izaudzis vairāk vai mazāk latviskā vidē. Un tādai kopīgai izglītībai, man liekas, tas man es mēģinu vienmēr tā kā to uzsvērt arī, šobrīd mēs runājam apmēram par 400 tūkstošiem no Latvijas
aizbraukušiem cilvēkiem, kurus mēs tā kā pēc tā diasporas likuma varam pieskaitīt, uzskatīt par mūsu diasporu ārpus Latvijas robežām. Tie ir tie cilvēki, kurus mēs it kā zinām, bet jūs zināt, ir brīvā pārvietošanās, noteikti ir daļa cilvēku, par kuriem mēs nezinām. Lielāka kārtība un lielāka skaidrība būs pēc Brexita, tad, kad visi, kas dzīvoja Lielbritānijā, viņiem tomēr vajadzētu arī sevi iereģistrēt un, nu, tiksim, legalizēt savu uzturēšanos. Bet mums ir milzīgs diasports, mums ir Vācija, mums ir Zviedrija, Lielbritānija, Īrija. Un tur ir ģimenes, un tur ir bērni, un tur ir attiecīgi arī problēmas. Labi, tad trešais jautājums, ko es gribētu uzdot pirms mēs pārējais. Mēs ļoti ceru, ka jums ir jautājumi, un jums ir komentāri. Jo galu galā vismaz Ansis ir tas cilvēks, kas kaut kā veido drusku šo izglītības politiku. Teiksim, kā mums būtu par šīm lietām jārunā skolā? Gan, teiksim, par mazākumu tautībām, gan par diasporām. Jo, teiksim, bieži vien var sastapties ar viedokli, piemēram, ka lūk šie te diasporas kopienu pārstāvji, nu, viņi tā kā nu nav īsti daļa no mūsu vēstures. Jūs ziniet, ka ir liela negācija, teiksim, pret tiem politiķiem, kas nāk no diasporas kopienas. Mēs varam sākt tagad uzskaitījumu ar, jā, vismaz ar diviem cilvēkiem, kas ir plaši pazīstami, kuru vārdi tika piesaukti pēdējās dienās. Es tagad neiedziļināšos jautājumā, lai gan man liekas, būtu interesanti par to parunāt, vai mēs tomēr varam šos te cilvēkus uzskatīt arī par savu veidu diasporu un minoritātes grupu Latvijā, jo tā ir liela grupa ar vienotu izcelsmi, mēs varētu teikt, un kas Latvijā funkcionē kaut kā, nu, teiksim tā, nav pilnībā izplūdusi Latvijas sabiedrībā, bet teiksim, vai mēs varam izmantot šos stāstus kā veiksmes stāstus, ka lūk, teiksim, kā cilvēki, kas 44. Gadā, piemēram, devās bēgļu gaitās bez, nu, patiesībā bez nekā gandrīz, jā, un dzīvoja diezgan smagos apstākļos, ka lūk, viņu bērni pēc 70 gadiem, lūk, ir augstos amatos. Vai šāds te piemērs ir loģisks? Vai mēs varam mēģināt stāstīt šo te stāstu paralēli, piemēram, emigrācijas stāstiem? Atkal tas, par ko mēs runājam pašā sākumā, teiksim, Krievijas impērijas ebreji uz Ameriku vai Itāļi uz Ameriku, vai mēs viņiem rādam, nu, krustēju droši vien ne, bet, nu, kādu no šīm filmām, kas runā par emigrācijas pieredzi, vai mums šī te skārdene, ko Jelgavas ebreju ģimnes pēcnācēji ir mums uzdāvinājuši, vai tā arī pieder pie kaut kāda izmantojumā stāsta, tad, lūk, es uzdotu šādus jautājumus, kā mums par to runāt un cik tālu, teiksim, skolēni varētu būt gatavi par šīm lietām reflektēt. Gan tie, kam nav šādas te migrācijas pieredzes, gan tie, kam pieredze ir. Un mēs tagad nemaz nerunājam, teiksim, vēl par trešo grupu, kas acīmredzot kļūst lielāka, ir, teiksim, cilvēki, kas ir migrējuši uz Latviju, ne no latviešu trimdes kopienām. Jā, bet, kā jūs zini, ir gan tā saucamie Putina imigranti, vārda labai nozīmē, imigranti no Putina, gan visvisādi citādi, teiksim, par šo te grupu nerunāsim, bet, nu, vismaz, ja mēs runājam gan par tiem, kas atgriezas latviešu diasporas kopienām, gan par tiem, kas ir uz vietas. Uzdotie jautājumi, jebkurš jautājums ir triju dienu semināru vērts. Jebkurš, tur var, tas ir tādi, nu, pilnīgi tādi, krievi saka, plastī, nu, ka tu ej dziļāk. Es gribētu pateikt tikai arī par to pieredzi, lai nebūtu tā, ka viss ir slikti. Jebkura ārvalstīs iegūta pieredze ir pieredze, un ļoti bieži tā ir ļoti laba pieredze, un es nevaru nosodīt, manā ģimenē atkal mans personīgais stāsts bija tā, ka mans bērns slikti zināja lietuviešu valodu, no kurienes mēs aizbraucām, un viņai nācās mācīties Anglijā vienkārši. Nu, vienkārši tā bija, ka viņi nevarēja nokārtot tajā laikā nekādus iestāju eksāmenus, un šī pieredze viņai nākus līdzi, un es domāju arī tie, kas mācās, kas studē,
ārzemēs. Nu, protams, ka tiem studentiem, tiem jauniešiem tā pieredze, ko viņi gūst ārzemēs, tā ir vienkārši nepārvērtējama. Tas mūsu uzdevums ir, cik mēs maksimāli varam viņus turēt šaurā redzeslokā, lai mēs varam izmantot to viņu pieredzi, un cik mēs viņus varam atgūt atpakaļ, lai viņi ar šo pieredzi dalās ne tikai pa Facebook un ne tikai Zoomā vai WebEx formātā, bet lai viņi brauc uz mājām, lai viņi meklē darbu, lai viņi strādā un lai viņi dalās ar šo pieredzi šeit. Jo jebkura pieredze ir laba, arī sliktā pieredze. Cilvēks ir aizbraucis un viņš redz, ka, piedodiet, arī tajā Īrijā tur nav nekāda medus maize, jo Londonā, Francijā, nu, tur ir ļoti tādas nu, stingras un tādas, nu, nezinu, man liekas, diezgan noslēgtas kopienas. Un ja tu esi brits tur trešajā vai piektajā paudzē, tad tev jebkurš latviets vienalga tev nekad nebūs brits. Tu vari precēties ar britu, tu vari mēģināt ļoti labi runāt angļu valodā, bet tu vienmēr nebūsi tas cilvēks, kas ir, nu, teiksim, britu brits. Es aizdomājos tā, jo man liekas ir forši, ka ja novērtē to bērnu kā pieredzi un iespēju, lai viņš var pastāstīt, bet tā kā no otras puses vienmēr iedomājas, ka tam bērnam ir jājūt tā sajūta, ka viņš var dalīties ar to pieredzi, ka viņš var stāstīt nevis, ka viņam ir jāpielāgojas tik daudzajām sistēmām un noteikumiem, kas viņam skolā ir jāievēro, bet arī, ka viņš var kaut ko dot, un tad tādā gadījumā viņš var kaut ko arī iegūt, nevis sajusties kā moceklis tās sistēmas priekšā, no kur viņam prasa, tev tagad jāmācās ir šitā un tā, un viņš ir visu laiku darījis kaut kā citādāk, un ka arī viņš var kaut ko dot. Bet man tā vispār liekas kā lielāka sabiedrības problēma, jo mēs nesen mēģinājām iesaistīties vienā projektā, kur bija domāts tāds liels pārskats par Latvijas vēsturi un kā Latvija ir gājis, dzīvojot un tā. Un tad bija, tā doma bija tāda, ka līdz 44. Gadam viss ir skaisti, mēs visi Latvija, latvieši un tā tālāk. Un tad 90. Gadā atkal parādās trimda. Pēkšņi ne no kurienes. Un kas ir noticis pa vidu tajā posmā, tas liekas, tas nav bijis. Un tad man liekas tik interesanti, kā tā vēsture veidojas, jo tas ir viens no tiem, jautājumiem, kā tad mēs skaitam, cik tad Latvijai gadu, kā Latvijai varēja būt 90, kā var 100, kā var 150 būt, ja tas vidus posms nav un par to mēs nerunājam. Un tas ir kaut kas, kas varbūt ir ne tikai tam bērnam skolā jāsaprot, ne tikai skolotājiem, bet vispār sabiedrībai kā tādai vairāk ir jādomā par un varbūt arī vairāk jārunā un jādzird arī tie, varbūt to, kā to teikt, to slavenību, trimdinieku pieredzes vai vispār cilvēku pieredzes varbūt ir daudz vairāk kaut kā jāreflektē arī vispār kopumā, lai nav tā, ka tikai tas bērns iet pie tās vecmāmiņas vai vēl kaut kur runāt, bet ka mēs vispār vairāk arī ar to dalāmies. Bet, nu, tu, protams, tur tās divas puses arī vienmēr atrastam laiku un iespējas un tā tālāk. Bet es arī piekrītu, jā, pieredze vienmēr ir okay, un par to ir svarīgi arī runāt. Un droši vien, ka, ja ir vairāk šādu stāstu, tad ir vairāk par ko runāt, par ko diskutēt. Un kad no tā, man liekas, visi iegūst. Bet, nu, jā, es redzu arī kaut kāds mīnus, man liekas, ka tas ir baigi grūti nobalansējums pašlaik. Jā, nu, man prieks par šiem te idejām, jo tas zināmā mērā tas, ko es arī gribēju teikt, jo, ja es tā skatos savā pieredzē kā vēstures skolotājs, 20. Gadsimtā Latvijas vēstures kontekstā, bieži vien es tagad, ja tā domāju, nu, teiksim, cik ļoti es savās stundās esmu aplūkojis migrācijas tēmu. Un man diezgan nākās atzīst, ka nemaz, ka labākajā gadījumā tas mūsu viens tā naratīva daļa, ko mēs vēsturē esam tā kā pieraduši stāstīt, ir deportācijas. Un deportācijas, cik ļoti tas bija ļauni un cik daudz tur tie cilvēki, un tas, es nesaku, ka tas nav ļauni un tā tālāk, un cik ļoti daudz cilvēki tur tika aizvesti, kā viņi tur 50. Gados varēja braukt atpakaļ, un tur arī tas stāsts apstājās, un tas stāsts varbūt apstājās tur ar pasāžu no Kalniec grāmatas vai vēl kaut kādas tur tie zīmējumi, un, bet es tagad reflektēju par to, kā es iepriekš esmu par to. Un līdz ar to iespējams, ka mums atkal ir pilnībā, jā, nu,
Un tas varbūt sākās ar vienu skolotāju un viņu labo pieredzi, un tad viņš to rāda citiem un citiem un citiem, un tā tas aiziet. Mums, manuprāt, ir arī zināmā mērā vajadzīgs mainīt to, kā mēs skatāmies uz to Latvijas vēstures stāstu, ka tas Latvijas vēstures stāsts, nu, vismaz es skolā gāju 90. Gados, un tad, nu, visa atjaunotā vēstura, un tur ļoti, man vēstures stāsts, ir sevišķi Latvijas 20. Gadsimta vēstures stāsts, ir ļoti stabili iesists galvā, tur ir ļoti, tur tiem galvenie notikumi, un tad arī beigās veidojās līdz 40 gadam, viss ir ļoti skaisti, visi staigā rokās sadušies, un tādā viss atkal tas skaistums sākās 90. Gadā, un līdz tam, nu, tur Nu, viss slikti un tā. Un līdz ar to mēs, cik ļoti mēs vispār arī pieņemam to, ka jā, ir tāda trinda, cik daudz mēs par to runājam, kā mēs vispār saprotam vārdu trinda, un tāpēc man ir liels prieks par šo te muzeju Latviešu pasaulē, kurš īstenībā šo lietu ceļ, jo pa lielam nu, vārdam trinda, vismaz man tas saistās ar maniem onkuļiem un tantēm, kur dzīvoja ārzemēs, un sūtīšu nu, kožļums un džiņas, nu, un viss no ar to. Tas ir tik ļoti nu, muļķīgs tāds redzējums uz trindu, līdz ar to, nu, es domāju, ka par to noteikti ir vērts, bet es nezinu, vai to, es to nevaru, es to, mēs to varbūt varam ierakstīt programmā vai kaut kā tam līdzīgi, bet tas lielā mērā ir atkarīgs no tā, kā mēs vispār kā sabiedrība tiešām skatāmies uz šo te vēsturi. Un tad otrs jautājums, kas man neliek mieru, es nezinu, varbūt man kolēģi jūs pateiksiet, nu, ir visādos internetu mēdījos, piemēram, 10 pārsteidzējušas lietas par Latviju. Un vai arī 10 ievērojumu latviešu, vai 100 ievērojumu latviešu. Nu, un tad, piemēram, Marks Rotko, nu, kas ir ar viņu? Nu, viņš ir, nu, mums ir Daugavpilī Marka Rotko muzejs, vai ne? Viņš ir ebrejs pēc etniskās un, es nezinu, reliģiskās piedarības arī varbūt viņš jūt to kā ebrejs. Bet patiesībā viņš to savu panākums gūk kā amerikāns. Līdz ar to ir, principā, trīs kaut kādas geogrāfiskas, etniskas vai kaut kādas kopienas, var teikt, tas ir mūsējais. Līdz ar to, un tad ir baigi grūti, piemēram, ir sevišķi, un tagad mēs sākam ķerties klāt tādam jautājumam kā trinda, trindinieki, tad vēl mēģināt šķetināt, kas ir latvietis, kas nav latvietis, vai tie latvieši, kuri ir izmācījušies Amerikā, viņi kaut kādā veidā, viņiem ir kaut kāds noilguma termiņš, viņi beidz būt latvieši, vai viņi, nu, šis ir tas jautājums, kas ir tik ļoti, vai arī, tā kā jūs minējāt to savu personīgo piemēru, kas ir jūsu mazbērns, nu, tas lielā mērā, man liekas, tas, tenī brīdī, ka mēs ķeramies šiem jautājumiem klāt, tad ir uzreiz tas jautājums par tām identitātēm. Jā, jo Es satiekoties ar ASV latviešiem, Garezerā, man viņi diezgan ātri pateica, ka viņi ir labāk latvieši nekā es, jo es esmu uzaudzis Latvijā, kuri ir saindēti no komunisma. Un tad viņi man prasīja, nu jā, tad viņi man prasīja, vai man mājās ir tautstarps. Es teicu, nav, nu redzi, nu, nu tā kā tas, nu, es domāju, ka jā, ka mēs iegājām kaut kādā jau citā, bet tas uzreiz nonāk pie šī identitāšu jautājuma, jā. Ok, es ļoti ceru, ka auditorija būs jautājumi. Ne tāda rakstura, vai kādam ir tautostērps. Es zinu, ka elitei ir, bet par citiem nezinu. Bet patiešām kaut kādu mums ir dažas minūtes jautājumiem vai komentāriem pārdomām. Ļoti labprāt, nebaidieties. Ja iezināsies kaut kādā konkrētā vēsturē, tad neizņemas kādu tēmu, ja? Jo konkrēt bija tāds piemērs interesants arī, kur mēs brauši to kārtu runājām, un tas nu, tā kā oficiāli, vēl teikt, tā kā vispārīgi mācot, ja? Un tur atklājās, kad par pieredzi stāstījās, ietekā šķērsām, jo manas skolnieces vecmāmiņa bijusi aizbraukas ekskursijā 1968. Gadā uz Prāgu. Un viņa pieredzēja to prātus pavasaru, un tad caur šo konkrēto stāstu visam citādi tā stunda izvērtās, un es domāju, ka varbūt arī, nezinu, kā kolēģiem pieredze, mana pieredze ir tāda, kā tas ir vairākas gadas tādā skolā, ka šie pieredzes tā
tas ir slikts, ja tu tā domāji, ka asociācija ar tieši ar to skolnieku, ar to, bet nu, ja, ja viņš interesēsies par šo augstu karu, tad viņš pat interesēsies pats vēlāk, ja, ar savu domu, bet viņa tā interese var rasties tikai no tā viena sīkā konkrētā dzīves pieredzes aspekta. Es tā domāju, ka tas vienkārši, nu, man šķiet, ka tas nav nomest zemē, un nav noteikti. Es varbūt varētu vēl nedaudz piebilst, kas tikai vienu tādu strādā skolā un uzreiz mazām kārtības skolā. Nu, bija ārkārtīgi lielas bažas, kā būs runāt ar tādiem retuniņiem vēstures jautājumiem manā skolā, un tāpēc tas, ko pieminēja Jānis, kad ir noteikti jāņem vērā šī skolēna pieredze, ko pirms uz 700, ar cik vairāk skolēniem uzreiz nezinu, kā ģimenes pārstāv. Tātad skolēni bija, nu, ar kur arī es pieņēmu, ja, ka man tas jāņem vērā, ja? No kādām ģimenei tādu māku skolēm. Tad, kad mēs runājām, piemēram, kodot pasaules karu palīdzību, es arī tikai izināju. Un ģimenei runāju par šiem jautājumiem, es ļoti baidojos no šī jautājuma par 9. Māju un tamlīdzīgi. Tad vienīgais, kur es saskāros, ir tāda, kā, nu, neizpratu bija gan bērni, kuri ļoti, ļoti labi varētu visiem šiem jautājumiem. Tad skolotāji, citi, ja, kuri man nosa lekciju par trīnāšanu tā tālāk, ja, tur vairāk ir tās. Tas redzamīgi ar skolēniem, un jā, un man pilnīgi taisnīgi, ka skolotājiem ir jārunā, jāizdik šī skolēna pieredze, jāņem vērā tieši tā, es teicu, ka tā vecmāmi tas pastāstīs, un viņi atrodi arī, man bija tāds projekts, viņi skatījās savus vēstures avotus mājās, lai viņi, nu, teiksim, esmu skolu stāstīt par to, kas viņiem mājās, kā viņi ir šķirtas vēstures avotus. Ļoti daudz bija ordeņi, jā, protams, un es kā skolotāji nevaru teikt, ka tas ir, nu, laikā.
tad man nebūs ticības arī stāstot par staļu laiku deportācijām un represijām. Man jāievēro tā balans. Jā, jā. Un, mēs mamīni. Nu, varbūt sēlēs mamīni un viņa pateiks, nē, tā nebija. Bija ļoti veiksmīgi, ka bija sagatavojies, bija bērnu nožums, es nevaru to pateikt. Jo tad, tad man, vienkārši tā mana autoritāte, Varbūt, es varētu, varbūt tad nākamu mūsu semināru tieši taisīt par šo tēmatu, ko mums darīt ar vecmāmiņu. Labi, es kolēģis piedāvātu turpināt šīs te neformālās sarunas otrajā stāvā pie kafijas. Nu, jo citādi mēs te sēdēsim ilgi un tad, tad kavēsies citas programmas, tad es vēlreiz milcīgs. Un iesam, nekad mūžos neļaus aizmirst savu vēstu. Tas ir fenomenāli, tas ir vienkārši paraugs visiem. Un ja viņi paši to nerunātu, tad varbūt arī mēs jau būtu aizmirsuši. Bet es tev iedodu vienu karstu, jo lai man nav otrā daudzā. Šo man uzdāvināja Elija Valsts, tad, kad es braucu prom, jo tā bija manības. Tie ir Latvijā dzimušie slavenie ebreji, kuri ir aizbraukuši uz Izraeli un uzbūvējuši Izraels valsts principā. Un tas arī mums ir milzīgais bonus, es ar to varu lepoties. Viņi šeit dzīvoja, viņi šeit izglītojās, viņi aizbrauca, tas bija gadsimta sākums, pēdējie aizbrauca 74. Jā, šī te šī apvienība ir pasaule no 35. gada. Jā, tā kā, tā kā. Un vēl ir projām pasaule. Tā kā mācamies kā ebreju mācās vēstu. Labi, milzīgs paldies. Paldies. Jā, tad otrajā stāvā mums ir kafija, un tad, nu, ap vieniem kaut ko pulcējamies lejā un ejam uz ekskursiju.